Akmeņu tēja, akmeņu uzlējums, uzkodas uz akmeņiem un, protams, akmeņu stādīšana. Radošās sezonas noslēgums un 20 gadu jubileja Pedvālē nosvinēta godam. Šogad Pedvāles brīvdabas mākslas muzejs atzīmē 20 radošās darbības gadus un aizvadītajā sestdienā ar albuma Pedvāle 20 atvēršanu notika šī gada radošās sezonas akmens cilvēks svinīgs noslēgums. Es pats esmu tēlnieks un mans materiāls ir no laika gala bijis akmens. Līdz ar to gan mans skulptūras tapuši akmenī un pateicoties Pedvālei arī tā saucamie zemes mākslas darbi, kad tiek izmantots dabīgs laukakmens, kurš tiek izstādīts vai eksponēts dažādās situācijas, integrējot to ainavā. Kopš 2007. Gada Ojāra Feldberga Pedvāles eksperimentālajā laukā savus akmeņus ir iestādījuši daudzi cilvēki no Latvijas un citām pasaules valstīm. Pa šiem 6 gadiem simtiem cilvēki no dažādām pasaules valstīm ir iestādījuši šos akmeņus. Savukārt, lai paplašinātu šo eksperimentu, esmu sākt stādīt arī citās valstīs. Un tā man jau ir iestādīt jau 14 dažādās pasaules valstīs. Un pēdējā tikko, kad tika iestādīt arī Afganistānā, Meimanā, kara bāzē, kur dien latviešu karavīrim. Sestdien tika iestādīts arī akmens no Afganistānas ar tajā nodotajiem latviešu karavīru vēstījumiem. Kopīga stādīšana, simboliska laistīšana, uguns liesmas ar dzīvības kokazara smaržu un labās domas tika palaistas visumā. Katrs cilvēks, kurš stāda savu akmeni ar savu vēstījumu, ja viņš to neizpauž, jo tikko, ja viņš to izpauž, tas nekad nepiepildīsies. Guna Millersone atceras, ka viņai bijis tas gods piedalīties akmeņu stādīšanā jau pašos pirmsākumos. Arī sestdien mākslinieca bija viena no tiem 20 Pedvālei nozīmīgiem cilvēkiem, kurai bija ļauts stādīt atkal. Šodien varbūt tiešām ir tā īstā reize teikt, ja? Nu, ko nozīmē tas, ka ir laba ideja, ja tā ir nākusi prātā talantīgam cilvēkam, un kā šī ideja apauga ar dzīvi. Nu, tas ir tas mākslas fakts, kas var darīt brīnumus. Ja vien cilvēks to vēlas, ja, un ja ir atbalsts sabiedrībā, un ja ir šī te savstarpējā pozitīvā iedarbība, sajūtas. Pedvāli par brīnumainu vietu uzskata arī laikraksta Talsu vēstis galvenais redaktors. Kādreiz kolhoza laikos, kad vēl bijis inženieris ģeodēzists, viņš atceras, ka šī vieta bijusi pamesta novārtā. Man nekad neienāca prātā, ka te būs tāda lieta, ka brīvdabas mākslas muzejs, uz kurien brauks cilvēki no visas pasaules. Arī paši sabilnieki nenoliedz, ka Pedvāle ir īpaša un pat vislielākie skeptiķi pēc ciemošanās šeit labprāt atgriežas atkal. Te ir tāda savu pasaule. Te vienkārši ienākot šeit, šajā te muzejā, es domāju, var kā atslēgties no visu, vienkārši baudīt interesantu mākslu. Lai gan sezona Pedvālē simboliski tika noslēgta, tomēr dažādas radošās izpausmes noteikti turpināsies. Ko jūs vēlēt māksliniekam un visai šai vietai nākamajās jubilejās? Nu, tā turpināt un lai izdodas vēl labāk. Vēlētos arī, lai cilvēki vairāk varbūt saprast to, kas šeit notiek. Es vienkārši Ojāru šausmīgi mīlu, lai viņš turās, lai viņš smaidi. Es vienmēr gribu, lai cilvēki smaidi. Te ir tā vieta, jā, kur vajadzētu sabraukt īpašiem cilvēkiem. Ne, nu, varētu jau teikt to pašu veselību un izturību, bet tas jau viss Ojāram ir. Nu, es arī tad sev gribētu vēlēt veselību, ja, jo man nesen palika 65 gadi, bet nu, mans koncepts un plāns nodzīvot līdz 100 gadiem. Ja man ir viens mākslas darbs, ja, kurš pilnībā tiks nobeigts tikai tad, kad man būs 100 gadi. Ja. Vēl daudz radošu sezonu māksliniekam un Pedvāles brīvdabas mākslas muzejam vēl arī Daci Mieriņa, Jurģis Rudaks un Talsu televīzija.